Šodien Rīgas Stradiņa universitātē pulcēsies ārsti, medicīnas studenti, māsas, rehabilitācijas speciālisti un citi interesenti, lai piedalītos 15. Latvijas reto slimību konferencē. Visā pasaulē aptuveni 400 miljoniem iedzīvotāju veselību un ikdienu ietekmē kāda no retajām slimībām, savukārt Latvijā ir vairāk nekā 100 tūkstoši cilvēku, kuri sirgst ar kādu no retajām slimībām. Uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas Stradiņas slimnīcas reto slimību kabineta vadītājs Andris Skride. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Tiem, kuriem ir kāda no retajām slimībām, daudziem no viņiem šī slimība ir tikai vienīgajiem Latvijā, un līdz ar to arī slimības diagnostika un ārstēšana ir ārkārtīgi sarežģīta un komplicēta. Process, vai un kā reto slimību diagnostiku un ārstēšanu mūsu valstī pilnveidojas? Jā, mums patiešām jau ir 15. Konference, un šo izglītojošo darbu mēs sākām jau vairākus gadus atpakaļ, kas ir numur viens. Īstenībā es vēlētos arī jums šorī tādu uzdevumu uzdot, ja man izdosies. Jums tagad uzmanīgi, jums jāiedomājas, ka jūs esat kādā pļavā vai savannā, un jūs dzirdat šādu skaņu. Sadzirdējāt, ja? Kāds ir jūsu pirmā ideja? Kas tas varētu būt, ko jūs sadzirdējāt? Man liekas, ka tur kāds bars auļo. Jā, nu zirgs, jā. Tad jūs atbildi, ka šeit auļo zirgu bars. Jā. Jā, ļoti pareizi. Bet, jāsaka tā, kā ir ar retajām slimībām? Jūs dzirdat vai redzat kaut ko vienu, bet īstenībā zem tā paša simptoma vai zem tās pašas pazīmes var būt kaut kas cits. Mm. Piemēram, šeit auļoja zebru bars. Mēs redzam, piemēram, palielinātu sirds muskuli. Jā, un visbiežāk mēs iedomājamies, ka šo palielināto sirds muskuli ir izraisījusi, piemēram, bieža saslimšana arteriālā hipertenzija. Bet mums ir jādomā plašāk. Varbūt šo palielināto sirds muskuli ir izraisījusi amiloidoze vai Fabry-Anderson slimība vai kāda hipertrofiska kardiomiopātija. Respektīvi, tas, ko mēs redzam vai sadzirdam reizēm, īstenībā varbūt kaut kas cits, ka tas varbūt tas retais. Un ko es gribu būtisku teikt, ka reti tas īstenībā ir daudz, tā kā jūs tikko teicāt. Retās slimības sastop 5% no iedzīvotāju populācijas. Latvijā tas būs gandrīz vai 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Jā, un tas ir jautājums par to, protams, neapstrīdot ārstu profesionalitāti, cik izglītot ir mūsu medicīnas personāli šajās retajās slimībās. Jā, mēs kopā Rīgas Stradiņu universitāti esam veikuši lielu darbu un iesaistāmies asociācijas. Un šodien konferencē mēs apskatīsim 10 retās. Protams, mums vēl daudz ko apskatīt būs, bet mēs apskatīsim 10 retās slimības. Dažas no tām ir Latvijā tikai 2-3 cilvēkiem, bet mēs apskatīsim arī tādas, kuras Latvijā ir 200 cilvēkiem. Tad mazliet biežāk un iespējams, ka katrs speciālists ar tām var saskarties. Mūsu pamatdoma un tā vēlme ir galvenais, mums ir atpazīt tās retās slimības, kurām ir iespējama ārstēšana pasaulē. Ģenētika, ģenētiskā ārstēšana, medikamentoza ārstēšana iet ar vienu priekšu. Mums ir jāiet līdz pasaules zinātnei un jāatpazīst tās slimības, kuras mēs varam ārstēt, kur mēs varam cilvēkiem palīdzēt. Reizēm no cilvēka, kurš varbūt ir pilnīgi skābekļa atkarīgs un darba nespējīgs, mēs uzsākot ārstēšanu panākam pilnīgu veselību cilvēkam. Kā ir ar reto slimību pacientu vecuma grupām, kurām visātrāk vai visbiežāk nosaka šīs retās slimības? Un šajā jautājumā tas konteksts galvenais ir tas, ko es gribētu saprast par jaundzimušajiem, jo viņi jau nevar parādīt, pastāstīt, paši apzināti signalizēt par to, ka kaut kas nav kārtībā, kur viņi parādās šajā un cik viegli ir jaundzimušajiem diagnosticēt šīs retās slimības. Jo es pieļauju, ka jo ātrāk, jo labāk. Jā, šis ir ļoti būtisks jautājums. 73% no retajām slimībām ir ģenētiskas. Pārējās ir vīrusu vai izraisīts vai dažādu citu patoģenētisku mehānismu. Ir dažādi iemesli. Jaundzimušajiem tās visbiežāk ir ģenētiskas. Šobrīd Latvijā katrs bērniņš, kurš piedzimst, tiek skrīnēts uz 8 dažādām, un tās visas retās, retajām slimībām. Tā ir fenilketonūrija, tā ir iedzimta hipotireoze, cistiskā fibroze, sarežģīti šie nosaukumi, bet būtiskākais ir tas, ka mēs par to uzzinām jau faktiski pirmajās
48, 72 stundās un sākam atbilstošu terapiju. Un reizēm tikai ar diētu, izslēdzot kādu vienu produktu, mēs panākam to, ka cilvēks ir vesels. Mēs skrīnējam arī uz tādu B7 vitamīna deficītu. Ja? Mēs sākam dot papildus kādu vielu, kādu medikamentu, un bērns var turpināt pilnīgi normāli attīstīties un ir vesels. Kāds ir mērķis? Mērķis ir panākt, ka no 8 slimībām, ko mēs skrīnējam visā Latvijā visiem cilvēkiem, mēs pārējam uz 20 un 30, jo ir vēl atklāta gan ārstēšana, gan iespējas palīdzēt daudz vairāk. Un par to mēs arī runājam šobrīd gan ar veselības ministriju, kura ir ļoti atsaucīga un tiešām jāsaka liels paldies tagadējiem veselības ministram un arī viņa komandai, viņa birojam Nacionālajam veselības dienestam, ka viņi ir ieinteresēti arī un apzinās, ka arī šīs retās slimības ir svarīgas un mums ir tiešām laba sadarbība un ir arī solījums pirmkārt reto slimību medikamentu, apmaksu uzlabot, pilnveidot un arī pilnveidot šo jaundzimušo skrīningu uz dažādām saslimšanām. Jā, tieši gribēju jautāt par šiem medikamentiem. Kas tad ir jāuzlabo šajā reto slimību medikamentu apmaksā un pieejamībā iedzīvotājiem? Kā jau minēju, tad faktiski gandrīz vai katru gadu mēs atklājam, pierādām zinātniski, klīniskajos pētījumos pierādām medikaments X vai medikaments Y, ja palīdz konkrētai slimībai. Un tam mums ir jāiet līdzi, mums ir jāiev arvien jaunas diagnozes, jāiekļauj kompensējamo zāļu sarakstā. Retajām slimībām ir izveidots speciāls tāds R saraksts, katra, tur tādi vairāki burti ir mūsu kompensācijas sistēmā. Un mums ir arvien vairāk jāiekļauj šajā R sarakstā jaunas diagnozes, sākot no neiroloģiskām, miestēnijas, beidzot ar plaušu, sirds. Faktiski visas es jums nozares varu saukt, par kurām mēs cīnāmies, lai šiem lai reto slimību pacientiem mēs varētu palīdzēt. Tā ir skaitā onkoloģija. Katrs piektais no audzējiem ir rets. Un šī arī ļoti būtiska sfēra arī palīdzēt šiem retajiem onkoloģiskiem pacientiem. Veselības nozarei ir jauns ministrs, kāda jums ir bijusi līdz šim komunikācija un ko no viņa sagaidāt tieši, ja mēs runājam par reto slimību kontekstā? Esmu ticies ar jauno veselības ministru un varu teikt tiešām vislabākos vārdus. Man ir milzīgs prieks, ka mums ir šobrīd veselības ministrs Hosam Sabu Meri un viņam ir lieliska komanda. Esmu ticies ar viņa komandu arī jau vairākas reizes. Viņiem ir izpratne par medicīnu kā būtību, tādā plašākā aptverē par komunikāciju. Mēs esam arī sadzirdējuši to, ka nākamā lieta bez medikamentiem arī mediķu atalgojums pieaugs, kas tiešām ir ļoti būtiski svarīgs. Tās trīs problēmas, varbūt, ko es saredzu, ir personāls, respektīvi mediķu atalgojums, kas ir solīts, ka nākamgad pieaugs. Otrs ir medikamentu kompensācija. Tas attiecas ne tikai uz retajām slimībām, tas attiecas uz arī daudzām citām slimībām. Sirds, asinsvadu, onkoloģiju. Un trešais, protams, ir sabiedrības veselība profilakse. 275 miljonu papildu valsts budžetā veselības nozarei, ko par šo naudu tā īsi neizdosies atrisināt veselības aprūpē? Redziet, jā, mums būtu tiešām vajadzīgi vēl otri 275, bet tās prioritātes, cik es esmu pārrunājis ar ministru, manā kā profesionāļa skatījumā arī viņa profesionāla sakrīt, un tātad tas pirmais ir jaunu medikamenti, cilvēku resursi un esošo medikamentu cenu samazinājums. Nu, ko lūkosim, un lai tiešām šodien ražīga konference ar to slimību konferenci, jau 15. pēc kārtas, paldies par sarunu. Ja kāds vēl nav paspējis piereģistrēties, tad var to izdarīt un tiekamies 14:00 Rīgas Stradiņu universitātes aulā.